Re! Viss ēters ir te! Latvijas okupācijas muzejā pēc rekonstrukcijas atvērta pirmā izstāde ASV drošas patvērums laikā, kad dzimtene okupēta. Izstāde pievērš uzmanību starptautiskās politikas norisēm un ASV nemainīgajai nostājai Baltijas valstu jautājumā, Amerikas latviešu kopienas dzīvei un sūtniecības darbībai ASV. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Amerikas Savienotās valstis daudziem latviešiem pēc kara deva ne tikai patvērumu, bet arī pārliecību jācīnās par dzimtenē palikušajiem. Ar skaļiem piketiem un protestiem latvieši atgādināja par Latvijas okupāciju. Viņu vidū bija arī tagadējā Latvijas okupācijas muzeja biedrības vadītāja Dzintra Bungs, kur aktīvi darbojas organizācijā Baltiešu apelācija apvienotajām nācijām. Mūsu diplomātiskie pārstāvi nevarēja tur piedalīties, tāpēc mēs nodarbojamies ar tautas diplomātiju. 65. Gadā mēs bijām pārsvarā jauni cilvēki, lietuvieši, latvieši un jauni. Es piedalījos arī šīs demonstrācijas organizēšanā, un tā doma bija tāda, ka mēs uztaisīsim, sarīkosim vislielāko baltiešu demonstrāciju, kādu vispār jebkad ir notikusi. Amerikā. Izstādē redzam dažādu priekšmetu un koferi, ar kādiem mūsu tautieši devās ceļā pāri okeānam. Īpaša vieta atvēlēta tiem latviešiem, kur ar saviem darbiem ieguva visas Amerikas atzinību. Viņu vidū ir arī Viskonsinas Medisonas universitātes vācu valodas un literatūras emeritētais profesors Valters Nolendorfs. Es darīju to, ko es darīju. Nu, principā, nu, man tā iespēja bija, un es mēģināju palīdzēt pēc iespējas. Nu, es tā jau pašā laika, pa nedēļas nogalēm drīz aizbraucu uz Garezeru vai uz kādu citu vietu, atbraucu atpakaļ uz universitātu, pēkšķi nevar runāt angliski, ne vāciski, viss nāk ārā latviski. Nu, tādas lietas iznāk. Jā, savā ziņā dubult dzīve. Šogad Latvijas un ASV attiecības svin savu attiecības 100 gadi. ASV līdz ar Vatikānu bija vienīgās valstis pasaulē, kas nekad nav atzinušas Latvijas okupāciju. Vēsturnieki teica, Latvijas neatkarības atjaunošana bez ASV palīdzības būtu krietni sarežģītāka. Nevajag lietas vienkāršot. Pagātnē ir nozīme, proti, trimda nav tikai PBLA, trimda nav tikai Amerikas Latviešu apvienība. Bet mums jāatcerās arī tas, šī pati komiteja Latvijas brīvībai, mums jāatcerās par baltiešu aicinājumu apvienotiem nācijām, mums jāatcerās par apspiesto Eiropas tautu asambleju, galu galā par Vila Māsēnu. Ja mēs gribam būt godīgi pret laiku un par to, kas noticis iepriekšējās 10 gadēs. Amerikas latvieši daudz darījuši, lai veicinātu ASV valdības atbalstu Latvijas centieniem veidoties par demokrātisku, tiesisku un drošu valsti. Grūti strādājot un centīgi izglītojot savus bērnus, likti pamati stiprai latviešu sabiedrībai ASV, kas vēl pastāv līdz šodienai. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.